Lai uzlabotu ekonomisko situāciju, pašvaldībām nepieciešams lielāks valsts atbalsts. Tā šodien viesojoties Valmierā un tiekoties ar pašvaldības pārstāvjiem un uzņēmējiem, secināja ekonomikas ministrs Daniels Pavuļuts. Tikšanās laikā ar Valmieras pilsētas domas priekšsēdētāju Inesi Boķi un izpildu direktoru Jāni Baiku abas puses pārnāja nodarbinātības un arī ar industriālo politiku saistītas jautājumus. Īpaši uzmanību pievēršot zemes nomas jautājumiem, kas ar likuma spēku šobrīd būtiski liek šķēršļus jauna investoru ienākšanai reģionos. Pašvaldībai, ja ir brīvs zemes gabals, tad patreiz likumdošana atļauj zemes gabalu iznomāt maksimālais uz 12 gadiem, kas nav interesanti nevienam no investoriem. Ja, jo viņi pasaka, 12 gados es savu fabriku nevaru atpelnīt. Ja. Otrs variants ir pārdot zemi izsolē, ja, bet tad sanāk tā, ka viņam ir jāpārdot par maksimāli dārgāko cenu. Un atkal tas nav interesanti, ja mēs esam ieinteresēti nākotnē, tad saimnieciski izdevīgi ir dabūt šeit to uzņēmumu, viņam kaut kādā to zemi pa brīvi iedot, lai tikai šeit ir vienalga 10, 20, 30, 40 darba vietas, ja, lai cilvēkiem ir darbs un ir nauda un tālāk caur nodokļu, jo tā nauda atnāk apakaļ pilsētā jebkurā gadījumā. Uzņēmējdarbības attīstība būtiski ietekmē arī nodokļu politika, ko šobrīd plānot ilgtermiņā tikpat kā nav iespējams. Tāpat pašvaldības pārstāvu ministram aktualizēja energoresursu jautājumus un to cenu politiku, kas līdzās citām augstajām izmaksām nav izdevīgi ne uzņēmam, ne arī pašvaldībām. Līdz ar to lēnāk ekonomika attīstās arī valstiskā līmenī. Nav skaidra noteikta ilgtermiņā nodokļu politika, ja, kad mums, piemēram, 5 gadu nodokļi nemainīsies vismaz, ja, jo ir bijuši investori, kas ir pie mums ir bijuši viesojušies, viņi prasa vismaz 10 gadē biznesa plānu. Ja. Cik man maksās elektrība, cik maksās gāze, cik man maksās darba spēks, ja. Nu, piedodiet, mēs to patreiz ja brīdī nevaram pateikt, ja, jo nu, tie cipari mainās brīžiem pa pusgadam, pa gadam. Ja. Pēc Valmieras pilsētas domas apmeklējuma ekonomikas ministrs viesojās Vidzemes augstskolā, apmeklēja biznesa un inovāciju inkubatoru, kā arī Valmieras stikla šķiedru. Uzklausot dažādu nozaru pārstāvu viedokļus, Daniels Pauļuts pauda, ka valstī cītīgāk jāstrādā pie atbalsta programmas pašvaldībām. Lielākie uzdevumi, kas mums stāv priekšā, ir saistīti noteikti ar tādu valsts atbalsta koordināciju. Tajā brīdī, kad valsts sniedz atbalstu, īstenot kāds atbalsta mehānisms uzņēmējdarbībā vai pašvaldībām, lai tas notiek iedzīgā veidā, ko pašvaldība var uz priekšu plānot un paredzēt un vienkārši integrēt savos attīstības plānos. Jo sliktākais, kas var notikt, ir, un kas pagātnē arī ir bijis, ir, ka šis valsts atbalsts nāk dažādos laikos, tādā saskaldītā fragmentētā veidā, tur nav iespējams nedz iedzīgi plānot, nedz arī liederīgi izlietot līdzekļus. Es domāju, ka no tā mums nākotnē būtu visvairāk jāizvērās. Dienas otrajā pusē ekonomikas ministrs viesojās arī Cēsīs. Šī ministram bija jau trešā reģionālā vizīte.